choice is Pedro, man. And it's Carlos, man. Yeah, fucking eh? Hell yeah, bud. My name? My name? No, the one was different. No? Bad Valid. Next, it's like two left. Next, it's like two left. Bad Valid. Bad Valid. Labs. Two left. That's your daylight. Atstājis, atstājis, viņš kā tev vajag? Atstājis, ar pilnu pudelu atstājis. Za roba, tā lai stik aizsūta hiku pēc sala pats sāk staigāt. Netaisos tur bez šķēdītu. O, karoču, katrā ziņā tāda lieta ir, zini, kas ir? Lūzu. Mēs varam pateikt, tā kā mēs esam paši... Un! Maldi! Es gribu kā bērns! Es vēl just un kaut ko vēl sajūs nedaudz. Es gribu kā bērns vēl būst, un ierīt tālu acīm redzu. Vanna. Seksīgi. Vīri aizdrāvuši. Ah!
Ej, tu pa gaisu! Es te mari, es te mío. Dame tu cachina, tío, tu papá, mi lugar. Ej, tu dirs, Gundar! Nemaz neties uz mani, nē! Gundar, nē, nu nopiet! Nu nē, man pota! Gundar, nē! Nē, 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 nē! Es filmēju vēl joprojām. Nē, jā! Nopiet, nē! Gundar, nē! Nē! Man nav ko pārvilkt! Man arī domā, man ir ko pārvilkt! Nē! Nome tev! Nē, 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 Gundar, nē! Help! Nemaz neesmu labi! Es ar nemaz nav okeļu! Cik jums gadi, bļēt, piecināt? Tik tev, bļēt, nākuļ, tiešā, bļēt, sūdēl, tu mazā, bļēt. Es jau vienkārši, bļēt, sūdēl, nākuļ, tu mazā. Frasīs, te, bļēt, likumus jauni stādīs, bļēt, kā gribi tā dzīvoj, paļu, bļēt. Sūdēl, tu, nākuļ. Jebā, mācīs dzīvot, bļēt. Sveiki, šeit jums zvana no Latvijas Radio 2. Apsveicu jūs vārda dienā. Lūdzu, tas ir Roberts. Jūs varat izvēlēties dziesmu, kādu jūs gribētu dzirdēt šobrīd. Skanēs Latvijas Radio 2. Skanēs Latvijas Radio 2. Jums vajag izvēlēties dziesmu, kādu no jūsu draugiem jums apsveicu. Hujeni, tie. Pogulīt, pogulīt, prāts vētri. Būs viņa kulītās. Ieslēdiet to, vēl nevajadzēja pateikt, ieslēdiet to. Labi, adjotī. Saka, es neklausos, labi, es neklausos. Es čo viņu neklausos, labi. Kas ir šis pogulīt?